Guntiņa māmiņa, es tava meitiņa, uguntiņa māmuliņa, nāc ar mani parunāt. Uguntiņa māmuliņa, dod man savu svētībiņu, sildi manu augumiņu, tīri manu dvēselīti. Mani sauc Irīna Rebhūna. Esmu Valsts akadēmiskā kora Latvijas dziedātāja. Un esmu sarakstījusi vairāk nekā 10 dziesmas koriem. Es esmu izvēlējusies stihiju uguns, un mana dziesma saucās Uguns rituāls. Ja tieši šīs dainas apraksta uguns rituālus salgriežos, ko tā kā senlatvieši ir izmantojuši. Un tieši šīs dainas viņi skandēja, veicot šo rituālu. Tieši tradicionālā mūzika un dainas ļoti uzrunā mani kā personību, kā cilvēku, un arī uzrunā kā komponisti. Es gribu nodot skatītājiem, klausītājiem to, kad mūsu dainās slēpjas liels spēks, ka tas ir tas, kas ir senlatviešiem ir palīdzējis. Tas vēstījums varētu būt tāds, ka ja mēs vērsīsimies teiksim, ar šīm dainām un lasīsim viņas, tad es domāju, ka arī mūsos varētu arī parādīties arī tas spēks un pārliecība, ka ir kaut kas augstākais, kas mums varētu palīdzēt ikdienā. Un šis stāsts bija ļoti interesants, kā es tiku pie dziesmas rakstīšanas, jo es Mārim Sirmajam atnesu vienu citu dziesmu, kas nav vispār saistīts ar šo projektu. Vienkārši palūdzu, varbūt kādreiz varētu valsts kors atskaņot. Viņš pateica, labi, es paskatīšos. Un tad nāca gaisā šis projekts un tā ideja. Un viņš man saka, bet varbūt tu gribi piedalīties, varbūt tu gribi uzrakstīt. Un es tā padomāju, nu tā ir liela atbildība, tas ir liels projekts. Un es domāju, labi, es mēģināšu. Atrodot šīs dainas, tad es tā padomāju, ka uguns arī man darētu ļoti labi un uzrakstīt kādu jestrāku gabalu, tādu ātrāku. Un ar koriem man ir sadarbība tāda, ka esmu arī biju pašdarbības kormeistare. Un es arī zinu, kādas, teiksim, prasības, ko var izpildīt labs pašdarbības kors un ko nevar izpildīt. Līdz ar to tas arī man varbūt bija plus un atvieglojums, ka es zināju to specifiku. Man liekas, ka dziesma pati par sevi ir kaut kas ļoti unikāls, jo tur savienojās gan vārdi, gan arī mūzika. Un, ja vārdi ir tie, kas, ko mēs sadzirdam ar ausīm un saprotam, tad mūzika ir tā, kas uzrunā cilvēku dvēseles. Un man liekas, ka latviešu komponisti, viņu mūzikā ir ļoti liela loma un nozīme tieši atverot šīs dvēseles stīgas. Savā veidā, man liekas, katrs latviešu komponists ir tāds kā impresionists, kurš glezno, kurš krāso, jo mums ir gan jūra, zilais tonis, gan zeme, gan saule, gan sniegs, visi četri gadalaiki, kas ļauj mums krāsot. Un tas ļoti parādās arī latviešu komponistu darbos un tieši kordziesmās, kas uzrunā gan klausītāju, gan skatītāju uzburto ainu. Protams, pasaulē ir tās tendences, ka kora dziesma kļūst par, teiksim, ne tikai tādu karājvedīgu, ko mēs esam pieraduši dzirdēt, bet vairāk kā modernās mākslas tāds darbs, kā saka, mākslas darbs. Kas arī ir labi mūsdienās, tas ir savādāks. Mēs cilvēku balsi jau uztveram kā ne tikai kā dziedamo, jā, bet arī savādāks kā instrumentu. Es Latvijai novēlu viņas jubilejā būt stiprai. Mums jātiek vaļā no šī mazā sindroma, ka mēs esam maziņi. Jo Latvija ir ļoti liela. Latvija ir liela un plaša valsts ar ļoti skaistām vietām, ar skaistu zemi, ar skaistu jūru, ar skaistām debesīm, ar gaisu, kas nav nekur citur. Un ja mēs iekšēji to sapratīsim un ja mēs to glabāsim kā dārgumu,
tad tas arī palīdzēs Latvijai uzplaukt vēl vairāk.